Čau, čau visiem. Jaunā nedēļā un drusiņ tā ir sanācis, ka ir jau 11 principā un mēs tagad tikai sākam kaut ko filmēt. Līdz ar to centīsimies kaut ko pēc iespējas ātrāk kaut ko safilmēt un kaut ko parādīt jums, jo šis dienas plāns mums ir sakārtot, pārkārtot varbūt arī mazliet viņu savu istabu, jo es beidzot gribu tādu diezgan labu kārtību, varbūt arī pilnīgi visu varētu izvākt ārā un varbūt salikt kaut ko jaunu, jo man gribās dikti minimālismu pašlaik. Līdz ar to šodien biju kuršos nopirku trīs milzīgas kastes, kurās varēsim ielikt visādas mantas un principā nestur augšā uz bērniņiem, lai stāv. Ja kaut ko nevajadzēs, metīsim ārā, bet noteikti sāksim tagad principā visu. Ņemt ārā no plauktiem, tīrīt, un ka jau šis ievilksies uz vairākām dienām, bet tas būs worth it noteikti, jo es gribu vienkārši pēc iespējas visu mazākā aizsākt. Tā kā sākam kaut ko darīt. Tikko mazliet aizdomājos un padomāju, ka man nav skočs. Ja man nav skočs, tad man ir MacGyverina. Oi. Noderēs. Es tajā kastē, ka pats varētu ielīst iekšā. Un jūs mani varat vērt ciet un dodamies kaut kur citur, ok? Ja godīgi, es nebiju gaidījis, ka tā kasta būs tik liela. Nē, nu beig forši īstenībā. Nav mainis, varēs daudz vairāk ko salikt. Ok, šis viss pazūdi. Wow. Es apsēdos un pastījos vienkārši visu šo te, kas man ir. Kas ir tik sens. Labi sens. Wow. Mazliet šukt, ka tāds man vēl te bija. Tepat tāds priekšā bija kaut kur nolikts. Interesanti bija paskatīties radošie darbi un kaut kādi sveicieni. Nu, kaut kādi sveicieni manu vārdu dienā. Interesanti. Bet nu, cik mēs esam daudz pabeiguši. Diezgan maz, ja jūs paskatieties, tad tas viens plauks ir tukšs. Un esmu kinda mazliet sakārtojis to vienu plauku tādā ziņā, ka esmu sašķirojis viņu vairāk vai mazāk plus mīnus. Jā, man lēniet. Un arī diezgan daudz jau pulkstens, diezgan vēls jau ir. Mazliet pacentīsimies ātrāk, lai pabeigtu šodien to plauktu. Pabeigsim to plauktu un tad gan viss, jo esmu diezgan jau noguris, līdz ar to es gribu vēl uzsēsīt šo vlogu šonakt, lai rītdien man nav, nekas nav jādara. Nevis nekas nav jādara, bet jā, es varu uzreiz pat taisnot pēc burām, pēc darba braukt burām uz dejošanu un dejot un neuztraukties par vlogu, ka viņš nav vai tamlīdzīgi. Tā kā strādājam virsū. Es esmu kaut ko esmu piekārtojis. Tas vēl man tur sareglosies, kas ir kur. Tas man arī sareglosies, kas ir kur. Bišķiet esmu piepildījis to kasti arī. Es domāju, ar šo arī beigšu, jo esmu diezgan noguris. Nezinu, vai varu pateikt, bet ir diezgan vēls jau, lai es vēl varētu pagulēt mazliet. Es domāju, ka beigšu arī tagad šito vlogu. Nekas daudz, nekas baigi excited. Nevienmēr tā būs, kā jau esmu vienmēr teicis. Tādēļ, lai turētos pie tā vloga grafika, tad jau mazliet vajag kaut ko arī tādu mierīgāku un mājās kaut ko jāpadēr. Ceru, ka to patika arī šis video varbūt. Ja vēl neesi piespiedis to abonēšanas bloku, tad noteikti piespiedis ļoti nodara man. Ja tu, protams, var padalīties ar draugiem ar manu kanālu, tad tas vienkārši fantastiski. Būtu pavisam priecīgs. Un tad jau mēs tiekamies nākamajā reizē. Ceturtdien, kad trešdien es blogošu un ceturtdien jau. Pūšu pavisam atpakaļ šeit, tad jau tiekās vēl nākamajā reizē. Čiuriju!